Apzinoties mūsdienu bērna aizrautību ar informācijas tehnoloģijām, Cesvaines mūzikas un mākslas skolā iegādātas nu jau otrās digitālās klavieres, tā cenšoties mācību procesā ieinteresēt arī tos audzēkņus, kam ilgstoša un regulāra trenēšanās sagādā grūtības. Sāk spēlēt gammu ar vienu tembru, ar otru, trešu, nemanot nospēlēt svinginājumus vai gammu jau 4 vai 5 reizes. Pie parastajām klavierēm to būs grūti panākt. Iespēju pārslēgt tembru skolotāja lieta izmanto arī mūzikas literatūras stundās, uzskatāmākā un bērniem saprotamākā veidā tos iepazīstinot ar dažādiem mūzikas instrumentiem un stiliem. Baroka mūzikā mēs stāstam, ka Baha laikā nebija ne klavieru, bija tikai klavesīns vai ērģeles. Kā to bērnam iestāstīt? Mēs ieslēdzam klavesīna skaņu, spēlējam Baha skaņdarbus, kas bija domāti klavesīnam tieši ar klavesīna skaņu vai arī ērģeļu. Tā ir otra laba lieta, ka bērniem rodas priekšstats, kā tad skanēja klavieris vai ērģeļus. Kā uzsver pedagogi, uzmanības noturēšana un intereses par mūziku radīšana, jo īpaši svarīgi ir klavierspēles apmācības sākuma posmā. Mazam bērnam ļoti svarīgs ir uzreiz rezultāts, viņš negaidīs. Kad tā skaņa tur sākas un beidzas, digitālais var skaņu paildzināt. Un viņš uzliek rociņu un viss process notiek. Bet uz akustiskām mazam bērnam ir grūti, smalkāki pirkstiņi, ir savas fizioloģiskās īpatnības. Tādēļ mācību stundā vienlaikus tiek izmantoti divi instrumenti – digitālais un akustiskais, tā ļaujot apgūt gan nošu tekstu pie digitālajām klavierēm, gan veidot akustisko klavieru piesitienu un novērtēt abu klavieru tembrālo atšķirību. Lai arī bērnu interese par digitālo instrumentu ir ļoti liela, atkarībā no vecuma posma mainās arī instrumentu izvēles tendences. Bērnu reakcija ir dažāda. Kā viņi izvēlas to instrumentu. Atnāk 5-gadīgs, viņš noteikti gribēs digitālo, digitālās klavieres, bet ja būs jau lielāks, kurš jau būs apguvis pamatus, viņš noteikti izvēlēsies akustisko instrumentu. Man jau labāk patīk uz šīm, tāpēc, ka uz šīm notiek visi treniņi, bet uz tām visi eksāmeni. Bet tehniski, teiksim, ir starpība un atšķirība? Jā, ir starpība. Man labāk, nu, starpība. Labāk jau ir uz īstām klavierēm spēlēt, tāpēc, ka tās ir īstas un tās ir lielākas. Savukārt skolas vispārējā mācību procesa organizēšanā lieti noder iespēja regulēt klavieru skaņu vai vispār to atslēgt spēlējot klusumā. Mūsu klavieru spēles audzēkņi apgūst tādu saīsināto programmu, kas mūsu profesionāļu vidū tiek saukt par 10V programmu un nodarbības ilgums ir tikai 30 minūtes, nevis 40. Ja mēs paņemam vienā nodarbībā divus audzēkņus, mēs varam 60 minūtes noturēt viņu uzmanību, viņa divatā, skolotājiem tas prasa lielākus piepūles, bet bērni ilgāk uzturas pie instrumenta, viņa vairāk trenējas skolotāja uzraudzībā, un tā mēs atrisinām arī to problēmu, ka nodarbības ir īsas. Kā stāsta direktore, valstī kopumā mūzikas pedagogu attieksme pret digitālajām klavierēm ir dažāda, bieži vien atturīga, taču cesvainieši ieklausoties arī profesionālu mūziķu ieteikumos, šo instrumentu veiksmīgi aprobē gan ikdienas mācību procesā, gan svētku reizēs. Mēs vecākiem sniedzam koncertus, kur bieži vien mums programma ir uz divām klavierēm. Bet mazajā zālītē ir tikai viens flīģelis, un mēs digitālās klavieres noliekam blakus, un rodas ilūzija, ka divas klavieres spēlē. Protams, skaņas kvalitāte ir atšķirīga, taču mazajos skolas koncertiņos tās labi darbojas. Vērtējot iegūmus, kas gūti pateicoties digitālo klavieru iegādei, cesvainieši par atbalstu teica paldies Valsts kultūra kapitāla fondam.